Vai suns varbūt palīgs bērnam, lai iemācītos lasīt? Izrādās, var. Un ne tikai to vien. Cilvēka labākā drauga loma šodien ir ne tikai būt sargam, bet daudz, daudz plašāka. To skaidrosim tiekoties ar Valmieras bibliotekāri Līgu Bujāni un suņu skolas četras mīļas ķepas suņu skolotāju Diānu Koku. Tātad šoreiz redzījumā vidzemnieki par vidzemniekiem, kurus dēvējam par šī gada simbolu, tātad suņiem.